Re, viss ēters ir te! Ministru prezidents Krišjāns Kariņš ir uzdevis iekšlietu ministrei Marijai Golubevai sagatavot un iesniegt izskatīšanai valdībā informāciju par atbildīgo institūciju darbības izvērtējumu attiecībā uz drošības pasākumu plānu izstrādāšanu un uz sabiedriskās kārtības nodrošināšanu, ņemot vērā 9. un 10. maija notikumus pie pieminekļu Uzvaras parkā. Ministri iepriekš komentējot Uzvaras parkā notikušo sociālajā saziņas vietnē Twitter uzsvēra, ka citēju, tie, kas slavēja agresīvē lietoja tā simbolika, ir aizturēti, ieskaitot jaunieti ar Krievijas karogu, un policija aizstāvēja Latvijas pilsoņu tiesības, arī pielietojot spēku, kad nepieciešams. Citāte beigas. Gan par šo tēmu, gan arī par valsts drošības stiprināšanu šorīt saruna ar aizsardzības ministru Marti Pabriku. Labrīt. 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 Jāteica, ka runājot par 9. un 10. maija notikumiem pie pieminekļa Pārdaugavā, nu izskan viedoklis, piemēram, ka nesot bijusi koordinēta rīcības plānas ar atbildīgajām institūcijām. Kā jūs redzat, vai tiešām šāds koordinēts plāns rūpīgi izstrādāts bija tajās dienās to dienu notikumiem? Nu, vispirms es neesmu iekšlietu ministrs, bet es varu droši pateikt, ka ne jau plānā šeit ir vaina. Šādiem gadījumiem plānu ir daudz un viss ir skaidrs, jo 9. maijs ar plus mīnus šāda veida svinībām jāatzīmē, ka šogad tur apmeklētāji bija reizes 10 mazāk 9. maijā nekā citos 9. maijos. Nu, tas nav nekas jauns. Protams, ka viss izmainīja šī te kara situācija Ukrainā, un es domāju, ka tādu nelielu dzirksteli tam visam piešķīla, protams, tas soctīklu video par puķu novākšanu ar buldozeru, kas patiesībā radīja šiem cilvēkiem iespēju divreiz iet pie pieminekļa. No tāda valsts drošības viedokļa tas neradīja apdraudējumu, bet, protams, mums kā Latvijas patriotiem tas nu, radīja samērā lielu sāpi mūsu sirdīs. Un man jāsaka, ka klausoties, protams, tās visas runas, ko šie cilvēki joprojām kara apstākļos runāja pie šī pieminekļa, nu, tas rada iespaidu par to, ka ir pietiekami liela daļa Latvijas sabiedrības, kura droši vien nekad šo valsti nepieņems un neatkarīgi no tā, ko darīs Putins un Maskava, vienmēr viņa aizstāvēs. Nu, tas ir tas apmēram vērtējums, kas attiecās uz policijas darbu. Protams, kad nu, man ir bijušas sarunas arī kā premjera aizvietotājiem ar policijas priekšnieku Ruku, ar drošības policiju. Jā, ir bijušas, protams, kļūdas, vajadzēja, manuprāt, asāk vērsties sākotnēji pret šiem cilvēkiem, kas ne tikai nolika ziedus, kas nebija aizliegts, bet arī tur uzkavējās un sāka izmantot vai nu simboliku, vai šīs kara dziesmas, vai kaut ko citu, kas radīja tādu pozitīvu iespaidu par agresoru valstu Krieviju. To vajadzēja darīt, bet tas jau ir taktiskā līmenī, un protams, ka nu, šeit arī bija šī atšķirība starp to, kā dažreiz reaģēja pašvaldība policija un valsts policija. Bet tās jau ir detaļas. Tas ir labs lēmums iekšlietu ministrei doties komandējumā nu, tādās sensitīvos datumos? Nu, pirmām kārtām gan iekšlietu ministre, gan premjers devās komandējumos, jo 9. maijs bija pagājis. Un neviens nevarēja iedomāties, vai vismaz nebija tāda plāna, ka ar šo puķu novākšanu 10. no rīta pēkšņi tas viss atkal mainīsies. Bet ar to jārēķinās. Es bieži dodos komandējumos un notiek kaut kādas ārkārtas situācijas, ir vai no agrāk jāatgriežas, vai vienkārši lietas ir neparedzama. Jūs minējāt, tātad šie notikumi neradīja apdraudējums valsts drošībai, notikumi pieminekļi. Tie ir jūsu vārdi, jūs tikko teicāt. Es, kā aizsardzības ministrs, protams, kas ir atbildīgs par valsts ārēju apdraudējumu, šeit nekādus izteiktus draudus neredzēju. Tās bija nepatīkamas scēnas, tās bija antipatriotiskas scēnas. Joprojām arī neuzskatāt, ka ir kāds apdraudējums valsts drošībai? Ne no šādiem pasākumiem, protams. Bet jāteic, ka šo pasākumu, nu, piemēram, Kremļa propagandas mediji ļoti aktīvi, ļoti, tā teikt, sulīgi ir izmantojuši, lai parādītu viņu interpretācijā to, kāda ir situācija Latvijā. Tas nav papildus apdraudējums. Ziniet, no Ukrainas kara sākuma kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā, tas, ko Krievijas propagandas mediji runā, mani ļoti maz interesē. Un
Tā ir drīzāk akadēmiski interesi par to, cik var būt apmelojoša šī informācija, bet no drošības viedokļa mums tas ir maz svarīgi. Linda jau minēja, ka ministrs šajā laikā bija komandējumā, nu 10. 11. Konkrētu. Pirmā informācija liecina, ka jūs bijāt ministrs pienākumu izpildītājs. Nu, publiskajā telpā šobrīd izskan pat demisijas pieprasījums ministrai, kā partija apvienībā attiecībai par reaģēs uz šo vai sanāks kopā lems izvērtēs situāciju. Ne, nu, tas ir saprotams, šis ir vēlēšanu gads un skaidrs, ka šādi incidenti, un es jau negribu noliekt, ka tur arī policijas darbā mēs atklāsim, un ir bijušas, kā jūs teicu, lietas, ko varēja darīt labāk un citādāk. Bet vēlēšanu gadā, protams, ka katrai partijai ir jāmēģina parādīt sevi no labākas pozīcijas, un es neizslēdzu, ka būs politiķi, kas turpinās šo jautājumu par demisiju, bet... No, jūs kopā sanāksiet partijā pienībā? Man, nu, mēs jau par to esam runājuši, bet es domāju, ka tas nebūtu prātīgi šajā mirklī, jo, kā jau es teicu, tā plānošana, tik cik man ir zināms iekšlietu ministrijā, iekšlietu ministrijas policijas vadības attieksme un... tie pieņēmumi jau ir bijuši pareizi. Kā notika izpildījums uz vietas? Kā atsevišķi policisti reaģēja? Mums ir arī, protams, skaidrs ir es pieļauju, ka arī policijā, nu, joprojām ir arī cilvēki, kam var būt tās dažādu ģimenisku iemeslu dēļ, ir arī simpātijas pret dažiem, nu, šādiem Krievijas atbalstītājiem pie piemnekļa. Valsts policija, protams, nav vienīgais dienests, kas rūpējas par drošību. Mums ir dažādi dienesti, valsts drošības dienests, satversmes aizsardzības birojas, vēl dažādi dienesti, kurus tagad nenosaukšu virkni dienestu, bet tas ļoti būtiskais jautājums. Kā notiek sarunāšanās, koordinācija savā starpā informācijas apmaiņa, jo skaidrs, un cik lielā mērā jūs kā ministrs labi aizsardzības neiekšliet, bet tomēr esat informēts par to visu? Es esmu informēts un es papildus par to interesējos, līdz ar to šī informācijas apmaiņa jau notiek. Un, tad neviens no dienestiem neprognozēja, ka varētu notikt tas, kas notika? Nu, pēc tam, kad šīs puķis no rīta 10. Tika novākts, tad prognozēja, jo parasti mēs nevienu gadu iepriekš neesam paredzējuši un neesam arī redzējuši, ka šīs svinības norisinās divas dienas pēc kārtas. Jā, tad arī nebija tā saspildā situācija starptautiskā no nu, jā, bet tik mēs, liela. Bet jūs saprotiet, ka viens ir, ko mēs plānojam, otrs ir, kas dzīvē notiek. Protams, ka 10. No rīta šī informācija jau bija, kad ziedu nolikšana atkārtosies. Tas bija skaidrs katram. Tur nevajag būt arī dienestu pārstāvim, lai saprastu, ka cilvēki turpinās tad iet tieši dēļ šī iemesla dēļ. Jā, nu tagad sociālajos tīklos izskan jau dažādi uzsaukumi un aicinājumi, gājieni, miermīlīgie gājieni, kā norāda organizatori, gan nu, lai Latvijas pozīciju aizstāvēt, tā pašā laikā protesta akcija savukārt nu, no krievalodīgajiem. Spēkiem, ko tie grib rīkot Rātslaukumā pašā Vecrīgas centrā. Nu, ko šobrīd saka drošības dienesti? Kāda tad ir tā situācija un kas tiks darīts, ja jūs varat iezīmēt? Es varu pateikt, ko es varu jums pateikt, balstoties uz to informāciju, kas man ir pieejama. Pirmkārt, ir pilnīgi skaidrs, ka latviešu publika ir nokaitināta par šāda veida cilvēku uzvedību situācijā, kad notiek karš, izvarošana, laupīšana un vispārējais, ko mēs zinām. Kas attiecās uz konfliktu kā tādu, tas nav konflikts starp latviešiem un krieviem. Tas nav etnisks konflikts, tas ir politisks konflikts. Jo šie cilvēki, kas kara apstākļos turpina, teiksim tā, svinēt Padomju Savienības lielumu, kas domā, ka viņi ir pārāk par visiem citiem, kas domā, ka viņi visi šeit ir atbrīvojuši, kas domā, ka visiem viņiem ir jābūt pateicīgiem. Viņi patiesībā ir pavisam citu politisku orientāciju, un kamēr viņiem šī orientācija ir mājās un pie viņiem, tas ir vēl pieņemam, jo mums par to, teiksim tā, par privāto dzīvi mums nav jāinteresējās, bet publiskos pasākumos. Es jau arī vakar aizsardzības ministrijas preses konferencē teicu, ka šeit ir jābūt nulle tolerancei, un ja šeit būs kaut kādi pasākumi, kas turpinās veicināt Krievijas propagandu vai kaut ko līdzīgu Latvijā, ar to būs jārvēršās ar visu bargumu. Policija par to arī ir informēta, policija tāds viedoklis ir, tā tam būs jābūt. Savukārt ārkārtīgi asa reakcija arī no Latvijas, latviešus, tā teikt, pārstāvošās puses, tā skaitā arī no politiķiem ļoti tādi nu, kategoriski, ja, lai neteikt vairāk izteikumi, ir izskanējuši attiecībā uz cilvēkiem. Nu, skatoties, ko mēs ar to domājam. Protams, kā jau es teicu, es kā pilsonis, ne kā politiķis, es kā pilsonis arī jūtos par daudzām šīm lietām aizskarts. Bet mums ir jābūt ne tikai karstām sirdīm, bet arī ar vēstu saprātu.
Jā, teica, ka nu, karadarbība Ukrainā turpinās, bet Latvija ir starp Eiropas līderiem palīdzības sniegšanā tieši Ukrainas bruņotajiem spēkiem. Es jau visu laiku to teicu. Jā, sniedzot atbalstu Ukrainai vairāk nekā 200 miljonu eiro vērtībā. Kas ir tas būtiskākais, ko šobrīd Ukraina sagaida gan no Eiropas Savienības un ko mēs kā valsts varam sniegt vēl? Manī bijusi pirms divām dienām saruna arī ar Ukrainas aizsardzības ministru, un mēs tāpēc vakar atklājām šo te jauno ziedojumu vākšanu, arī kopā strādājot ar Latvijas pilsonisko sabiedrību. Mēs gribam viņiem tuvākā laikā piegādāt bruņotas ātrās palīdzības mašīnas, mēs gribam papildus bruņuvestis piegādāt. Mēs, un to es arī teicu Ukrainas ministram, mēs vēlamies šeit uzņemt Ukraiņas ievainotos karavīrus, lai viņi varētu šeit ārstēties un rehabilitēties. Un nākošās nedēļas sākumā Eiropas Savienībā arī būs tikšanās ar Ukraiņas ministru, bet es centīšos šeit aizstāvēt pozīciju, lai mēs varētu palīdzēt jau ar savām vienībām atbrīvotajās teritorijās, atbrīvot Ukraiņu no šīm mīnām, no šīm sprākspielām, jo citādi tas paņems ļoti, ļoti ilgu laiku. Tas nav kaujas vienības, ko Latvija sūta. Mēs pagaidām vēl šo lēmumu neesam pieņēmuši, jo starp valstīm ir dažādas pakļautības pakāpes. Proti, atsevišķās valstīs atmīnētā iedzem iekšlietu ministrijas, līdz ar to nav armijas pakļautībā. Mūsu gadījumā tas ir armijas pakļautībā. Un tas nozīmē, ka Latvijas armijas karavīri dotos Ukrainā? Tas nozīmē, ka mēs vēl neesam pieņēmuši lēmumu, bet es šāda veida misiju, miermīlīgu civilu misiju, teorētiski izslēgt nevaru. Bet, protams, mums atkal ir jābalstās uz mūsu drošības dienestu viedokli. Ja drošības dienests pateiks, ka tas ir papildus risks Latvijai? Nu, mēs pašlaik neiesim dziļākā diskusijā, jo es gribētu pirmām kārtām šeit redzēt aktīvāku pozīciju no Eiropas Savienības, jo ir viena lieta, ja kāda atsevišķa valsts sūta, ir cita lieta, ja valsts kopā lemj, un mums negribētos, lai Eiropas Savienība šeit gulētu uz lauriem pārāk ilgi. Bet tas var notikt, jādara. Šāda atmīnētāja sūtīšana uz Ukrainu var notikt aktīvajā kara darbības laikā? Teorētiski var, neiesaistoties, teiksim, tajos rajonos, kur notiek karadarbība. Nu, mēs runājam, piemēram, par Kijevas atmīnēšanu. Nu, tur mēs redzam arī no pārraidēm, protams, ka ir miers. Bet tas nozīmē, ka NATO dalība valsts karavīri būtu valstī, kur notiek karadarbība. Bet šeit mums nevajag vēl teikt, hop, pirms mēs esam lēkuši. Bet teorētiski mums šāds lūgums ir, teorētiski mēs tādu lietu izsveram, bet mēs daudz ko teorētiski apsveram. Bet tas, kas notiek pavisam praktiski, ļoti intensīvas militārās mācības, atgādināsim skatītājiem, iespējams, var nākties pieredzēt arī desantēšanos no gaisa kuģiem. Viss ir kārtībā, tie ir sabiedroto spēki, šobrīd apgūst dažādas vingrinājumus. Bet kas šobrīd notiek ar mūsu sabiedroto spēku klātbūtnes stiprināšanu Latvijā, kad ir arī tuvākie plāni? Pastāvīgs darbs. Tātad pirmkārt, mēs gatavojamies Madrides samitam, kur mēs vēlamies, lai šī klātbūtne tiktu palielināta no bataljona līmeņa uz brigādes līmeni, gan Latvijā, gan katrā no Baltijas valstīm un Polijā. Otrakārt, brigādes līmenis skatītājiem paskaidrojot, cik? Nu, tas nozīmē, ka mēs varētu šeit sagaidīt apmēram divreiz vairāk klātesamību nekā pašlaik no mūsu sabiedrotajiem. Otrām kārtām man ir izdevies arī sarunāt ar mūsu Dānijas kolēģiem šo papildus kontingentu. Bataljona līmenī ap 800 dāņi ieradās pagājušo nedēļu. Un šodien mums arī būs jauka ziņa no Kanādas, jo arī Kanāda ir apstiprinājusi, ka mūsu šajā Ziemeļu divīzijas štābā notiks daudz lielāka iesaista arī no Kanādas puses. Tā kā darbs pastāvīgi notiek, bet Madrides samits tik vienkārši cita plānošana. Mums šeit nav jājauc divīzija ar šo te IFP grupu. Divīzija tāda, kas neatrodas uz vietas, bet mums šeit ir štābs un krīzes gadījumā vienkārši šie karavīri pievienosies Latvijai. Tātad Latvijas iedzīvotājiem jārēķinās, ka sabiedroto klātbūtne būs arvien lielāka. Jā, un tas nozīmē arī, ka pašvaldībām būs lielāka iespēja arī ekonomiski attīstīties. Jā, starp citu, pavisam īsi ar Mednieku savienību parunājāt sadarbību valsts aizsardzības stiprināšanā. Tie ir cilvēki, kuriem ir arī reāli ieroči mājās, kuri prot tos labi ieroči. Un labi ieroči, kā jūs sakat, kāda ir šī sadarbība? Mēs viņu gribam padziļināt un mēs gribam sasaistīt konkrētus mednieku kolektīvus jau ar tiem bataljoniem, kas ir konkrētās pašvaldībās uz vietas, lai tas nebūtu tikai centralizēti, bet viņiem būtu sadarbība arī labāk reģionos, kopīgas varbūt šaušanas kaut kādas mācības, vēl dažas lietas. Nu, vienkārši, lai tie cilvēki nebūdami zemesargi, un mēs būtu priecīgi, ja viņi iestātos, bet tie, kas nav, viņi būtu labāk integrēti vai vismaz zinātu, ko mēs kopīgi varam darīt krīzes situācijā. Nu ko, 8:01 minūte un šobrīd noslēgsim mūsu sarunu. Paldies! Paldies jums! Aizsardzības ministrs Artis Pabriks šorīt.